Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība apgalvo, ka pirmos signālus par problēmu Rēzeknē saņēmuši jau vasarā. Ar pašvaldību uzsākta sarunas, bet tā nav novērsta. Arī kāda skolotāja Rēzeknē, kas vēlējās palikt anonīma, uzskata, ka viņai izmaksātā alga nav aprēķināta atbilstoši ministru kabineta noteikumiem. Strādāju nepilnu slodzi, saņēmuši 733 eiro pirms nodokļa nomaksas, bet pēc maniem aprēķiniem vajadzētu būt klāt aptuveni 186 eiro. Man nav samaksāts par aptuveni 2/3 no nostrādātās vienas darba dienas nedēļā. Proti, viņai nav samaksāts par 5 nostrādātām stundām nedēļā. Rēzeknes domē apstiprinātā kārtība algu aprēķinam šodien apspriesta arī Saimā. Mēs acīm redzam šeit likuma pārkāpumu. Tas nozīmē, ka momentāli ir jādod pašvaldībai uzdevums vai varamam ir jāatceļ šie noteikumi. Arodbiedrībā uzsver, ka tā kā rīkojusies Rēzekne, nav darīts nevienā citā pašvaldībā. Proti pašvaldības dome apstiprinājusi meritotācijas sadales kārtību, kas ir pretrunā valdībā apstiprinātajam. Tādējādi skolotājiem nesot samaksāts par visu nostrādāto laiku. Rupja patvaļa no pašvaldības puses, kas turklāt ir par sliktu pedagogiem, kas negatīvi ietekmēs arī šo nodarbinātību, prestižu. Ja kāds uzskata, ka tas ir tiesiskais nihilisms, tad es uzskatu, ka tas tā nav. Izglītības pārvaldes vadītājs Rēzeknē spriež, ka tabulu ar slodzēm varējuši kārtībai arī nepievienot, bet uz to aicinājuši skolu direktori. Skolās trūkst pedagogu, tāpēc visiem pedagogiem nevar sabalansēt slodzes, kā to paredz ministru kabineta noteikumi, apgalvo Arnolds Drelings. Tā ir ieteicamā darbība iestāžu vadītājiem un vēl stingri ar zvaigznīti piezīmēts tikai gadījumā, ja direktors vienojas ar pedagogu. Un cik man šim tad bijuši tā prakse, visi un, līderi, nu, cik man neievēro šo ieteicamo normu. Droši vien, ka ir. Pārvaldē apstiprina, ka pie viņiem griezusies arī Valsts darba inspekcija. Šodien sēdē Saimā te gan nesekoja līdzi. Dīnija Jumļanova, Māris Justs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.